Nākošā dāma ir vēl viena spilgto personību plejādē ļoti īpaša meitene, kuru, es domāju, jau arī daudzi pazīst. Viņa ir zināma personība Latvijā, jo viņa ir televīzijas žurnāliste. Man ir ļoti liels prieks, ka šādi cilvēki pievienojās mūsu klubam, mūsu komandai, mūsu biznesam, mūsu lietai, ko mēs darām visi kopā. Un tā ir Kristīna Viduma. Viņa ir veselības arī trenere šobrīd jau, ja? Nutricioloģijas atbalstītāja. Un viņas tēma būs organisma attīrīšana grūtniecības laikā. Un plus mēs parunāsim par tīklu mārketingu, trīs brīvības 21. Gadsimtā. Jū! Nu, sveiki visi! Tie, kas mani zina, tie, kas vēl nezina, es esmu Kristīna Viduma. Kāds varbūt manu seju atpazīst, varbūt domā, kur tad man ir redzējis. Jā, es nostrādāju 8 gadus telekompānijā LNT, kas nu vairs diemžēl nepastāv. Es biju LNT ziņu žurnāliste. Kā es vispār nokļuvu Koreļu klubā? Protams, katram cilvēkam ir savs cilvēks, kas viņu iedvesmo. Man tā bija Valga, kas sēž zāles beigās. Un ļoti interesanti šis stāsts, jo patiesībā par Koreļiem es biju dzirdējusi kaut kur pirms 8 gadiem, bet tajā laikā man bija nedaudz pāri 20. Un, protams, šajā vecuma posmā reti, kurš domā, ka viņam ir kādas problēmas. Nu, mēs visi īstenībā jūtamies labi, 20 gadu vecumā esam enerģijas pilni, jau neiem pa to dzīvi lieliem soļiem. Un arī man bija tāpat. Es varbūt nedaudz padzēru ūdeni, noliku to nost un turpināju dzīves priekšu. Bet, tātad, nu jau pirms vairāk nekā gada, es paliku stāvoklī ar savu otro bērniņu. Un internetā skatījos kaut kādas video, kaut ko interesantu veselības tēmu. Un vēl es stāstīju par grūtniecību, par to, kas grūtniecības laikā ik vienai sievietei patiesībā būtu vajadzīgs. Un es ļoti ieklausījos šajos vārdos, jo man ritē, nu, burtiski pirmie grūtniecības mēneši. Un es par to stipri aizdomājos, jo, protams, nepietiek ar to vien, ka mēs ir kā, nu, labi pareizi ēdam, cenšamies, ja varbūt kustēties, svaigs gaiss, nu, un tā māmiņa jūtās labi, tad arī bērniņš jūtās labi. Es ļoti ieklausījos šajā lekcijā par to, ka patiesībā ir vajadzīgs šūnu uzturs, ja, ik vienai sievietei, kas grib būt māmiņa, kas varbūt ir jau gaidībās vai vēl tikai plāno šo bērniņu, Un es aizdomājos par to, no kā tad sastāv šis mans uzturs, ko es ikdienā ēdu, vai to vispār var saukt par šūnu uzturu. It kā man šķiet, ka es ēdu veselīgi, man tāda īpaša veselības problēma nebija. Ja? Nu, es arī esmu no tiem cilvēkiem, kam tur nebija migrēnas, ja nebija ādas problēmas, nekas tāds īpašs. Varbūt kāds dažas lietiņas, bet tie taču ir sīkumi, vai ne? Katram jau kaut kas ir. Bet es sajūtu sevī, manī burtiski ienāca šī apziņa, ne? Man ir jāattīrās, jo man ir ļoti nozīmīgs dzīves posms. Man ir jāiznāsā bērniņš, un es gribu, lai bērniņš piedzimst vesels. Jo arvien biežāk mūsdienās mēs dzirdam tos stāstus, ka bērniņi piedzimst, bet viņi ir jau ar dažādām problēmām un alerģiski. Un tur ir piena nepanesamības, un nu, tik daudz tās visas lietas, ar ko šīs jaunās māmiņas strādā un cīnās, un vētos bērns pie alergologiem un... Nu, daudz lietas ir jārisina, ja jau par maziem bērniem, kas tikko ir pat piedzīvoši, no kurienes viņiem šīs problēmas rodās. Patiesībā bērniņi visu savas lietas manto no vecākiem lielā mērā, ja viņu rada divi cilvēki, vīrietis un sievieti. Un es sapratu, ka vismaz no savas puses, es jau biju stāvoklī, man ir jāattīrās. Cilvēki baidās, nu, sievietes tātad, ja grūtniecības laikā kaut ko ar sevi darīt, eksperimentēt, kas tagad tas būs, es kaut ko lietošu. Nu, kas mani sagaida, nē, tas nav droši, es neko nedarīšu. Bet es darīju visu, praktiski visu, ko vispār varēju izdarīt, ko Koreļu klubs piedāvā, izņemot man neļāvi iziet kolovādu. ja, loģiski, nu to nevajadzēja darīt, es to arī nedarīju, bet es izgāju visas attīrošās programmas, iespējamās, un paralēli man bija šūnu uzturs atbilstoši grūtniecības trimestriem. Jo tas arī ir maldīgs priekšstats, ka var aiziet, teiksim, uz... aptieku nopirkt kaut kādus multivitamīnus, kas ir domāti visam šim 9 mēnešu periodam, un tas bērniņš jau augošais būs labi pabarots. Katrā trimestrī bērnam attīstās citi audi, citas struktūras, un viņam ir vajadzīgas dažādas vielas. Un tā es arī ļoti cieši sakoju tam visam. Grūtniecība noritēja labi.
Kas bija ļoti interesanti, ka salīdzinām ar pirmo grūtniecību, kad es biju liela, apaļa, apetilīga. Ja? Šajā grūtniecībā svars pieauga minimāli, nu, praktiski tikai tik, cik bija vajadzīgs bērniņam. Man nebija milzīgas tūskas, man nebija apaļas lielas kājas, nu, visas šīs problēmas, kas sievietēm jau uz to 9. Mēnesi jau knapi var pakustēties. Es vēl skrēju riņķi, ja? Es biju aktīva, un daudz man teica arī, man vēl teica, ka, nu, ja uz mani skatījās no aizmugures, pat nevarēja redzēt, kas es stāvokli, jo šis ķermeņa aprises bija, nu, ļoti labi saglabājušās, ja? Bērniņš piedzima, viss kārtībā, veselies. Protams, turpināju visu šo šūnu uzturu, tīrīšanos, barošanos, es biju iegājis azartā. Ja? Un ļoti gaidīju to mirkli, kad es varēšu iziet kolovadu, jo visi te dzird to kolovada, kas tas ir. Ja? Tas ir kaut kas tāds nu, ļoti, ļoti, ļoti svarīga programma. Un beidzot es to sagaidīju. Vispirms es izgāju kolovada light. Un es biju šokā par to, kādi man bija rezultāti, vēlāk bija kolovada arī plus, tātad tā ir spēcīgāka programma. Kāpēc es biju šokā, jo jau no apmēram no kaut kādiem 25 gadiem, ja, mans svars bija 58 kilogramiem. Nu tā vidēja, kā normāls labs svars, uz manu augumu nekas pa daudz nešķit, ka man būtu, nu viss kārtībā. Bet es izgāju šo pirmo pat vieglo kolovadu, man jau nogāja nos 3 kilogrami, tātad es atgriezos nevis savā, pirms grūtniecības svarā, bet pat jau kļuvu vieglāk, ja? Slaidāks kājas, kuras sieviete to nevēlās. Un tad es nedaudz atjaunojos, nonācu līdz kolovadai plus, izgāju kolovadu plus, un mans pārsteigums bija ļoti liels, kad es ieraudzīju uz svariem 51 kilogramu, jo es biju zaudējis, nu, 8 kilogramus. Un nekad dzīvē es nebūtu padomājis, ka man ir 8 lieki kilogramu. Nu, es absolūti normāli biju, ja? Nekas man nekur īpaši liekas nebija. Bet es sapratu, ka manas šis lietas krājās ķermeņa lēsdaļā, tā daudzām sievietēm, ja, ir nedaudz aptilīgākas kājas, ja, ir traucēta šī limfas attece, ir varbūt nedaudz celulīta problēmas vai kaut kas tam līdzīgs, un tā limfa vienkārši nekustās. Es savulaik biju gājis uz lakuma masāžām, uz visām šīm procedūrām, kas ir tā to limfu dzenā, bet nu, tu izstaigā šo masāžas kursu, un atkal tas viss atgriežās atpakaļ. Ja. Un es varu pilnīgi droši pateikt, ka vienreiz dzīvē vismaz izmēģiniet kārtīgi attīrīt organismu, izejot visu šo vero programmu, tātad tās ir, nu, es pateiktu, ka vairāk nekā 90 dienas, 120 dienas, nu, lai tas tā pilnvērtīgi notika. Un jūs redzēsiet, kādas izmaiņas jums notiks ar ķermeni, ka tā ir pilnīgi cita ķermeņa proporcija. Ja? Man absolūti izmainījās ķermeņa proporcijas, tagad uzskatu, ka es ļoti proporcionāli. bet tas tiešām ir, nu, lieliski, ka tu velc ārā drēbes no skapja, un tu saproti, ka tev nu, 90% bikses svārki, tev nekas vairs nedēr, tas viss ir pa lielu, un tur varētu aizīt tās bildes, ja, ka tu ieliec iekšā roku, re, kur man nedēr. Es, diemžēl, to neizdarīju, lai gan tad man būtu vismaz ko parādīt, ja, bet, nu, varat ticēt, varat neticēt, tā tas ir, bet papildus tam visam, protams, bija arī citi sīkumi, kas patiesībā nemaz nav sīkumi. Dermatologi pat vairāk man bija noteikuši diagnozi rozācija. Es nezinu, vai to varētu saukt par diagnozi, bet tāda ādas stāvoklis jau uz sejas. Ļoti apsarkus āda man bija. Tad, kad es visu šīs lietas izdarīju, arī šis ādas apsarkums samazinājās. Nu, praktiski man viņš īpaši vairs pat nav aktuāls. Ja, āda ir normāla. Man bija diezgan alerģiska, nu, vispār es biju ļoti alerģiska, un man bija sarkanas acis pastāvīgi vasarā. Es vispār izskatījos, tā, ka es būtu caurām naktīm raudājusi, ja, acis sarkanas no dietputekšņiem no visa. Tagad šī problēma ir, nu, krietni mazinājusies, ja, krietni mazinājusies, ir stipri vieglāk dzīvot. Tās ir tādas dažas lietas, protams, ko es varu pateikt pēc kolovadas. Ļoti labi atjaunojas āda, mati, nagi. Skropstas. Jā, ik vienai sievietē ir svarīgi, lai ir skaistas visas šīs nianses, ja tad iziet kolovadu, padzeriet šūnu uzturu, un jūs redzēsiet, ka jūs varat vienkārši starot un mircēt, un absolūti vairs nav nepieciešams iet un veikt kaut kāds ķirurģisks iejaukšanās, ja pievilkt seju, lai tur nostiepjās šie tā kauliņi, ja, un lai ir skaists izskats, bet tā visi var iztikt, jo jūs tāpat būsiet skaistas, ja jūs kaut reiz dzīvē tā pilnvērtīgi attīrīsieties. Un otra mana tēma, tā tad ir par šo nodarbošanos, kā es atradu sevi šajā lietā. Patiesībā, jā, es 8 gadus nostrādāju televīzijā. Pirms tam man bija arī citas darba vietas, bet, nu, jau kādu laiku es meklēju kaut ko tādu, kas man tiešām radītu tādu patiesu prieku,
kas man būtu gandarījums. Un nu, tāda patiesa interese par to, ko es daru. Un darbs televīzijā ļoti interesants. Man cilvēki vienmēr teica, tev taču tik interesants darbs, tu satiec tik daudz cilvēkus. Un jā, tā ir. Bet tajā pašā laikā kaut kur bija tāds stops ar personīgo izaugsmi. Ar izaugsmu arī finanšu ziņā, jo tu esi sasniedzis savus griestus un tu vienkārši nevar nopelnīt vairāk par to, ko tu pelni. Un līdz ar to, ka es ļoti, ļoti interesējos par šo, par šīm iespējām, kā attīrīt organismu, kādas vielas ir jālieto kādās situācijās, es praktiski sāku vienkārši uzsūkt to informāciju. Es skatījos visas iespējamās lekcijas, Vinetas lekcijas un Olgas Butakovas lekcijas un visu kolēģu lekcijas ja, par šo tēmu, ko kā darīt. Man ļoti tas interesēja un es sapratu, ka patiesībā tas varētu būt mans aicinājums. Kāpēc ne? Kāpēc gan es arī nevarētu palīdzēt citiem cilvēkiem, padalīties ar savu pieredzi, pastāstīt viņiem, ko kā darīt, kā rīkoties. Un es to sāku darīt. Un, protams, nevienmēr šis ceļš ir tāds rozēm kaisīts, ja mēs jau par to runājām pie pusdienām. Ka ir kaut kādi momenti, kaut kādas aizciešanās, kaut kādas bailes, kas ir jāpārvar, ja? Un tad, kad tu ar to visu tiec galā, tu saproti, jā, tā ir mana lieta, un es esmu priecīga un gandrīga, ka es daru to, ko es daru, jo ar šo nodarbošanos es pirmkārt palīdzu cilvēkiem. Es nevis tirgoju gāzētus dzērienus, jā, vai kaut kādu ķīmiju, bet es zinu, ka es iesaku labas lietas, kuras patiešām palīdz. Un, domājot arī par visu šo, nu, teiksim, kā es ar to nodarbojos un kāpēc, mūsdienās vispār arvien svarīgāk kļūst justies brīvam. Ik viens ir īpaši jaunieši ļoti grib justies brīvi, viņi grib darīt, tā kā strādāt, ja? Tad, kad viņi grib strādāt, nevis tad, kad viņus kāds piespiež. Un tās ir trīs brīvības, tas ir laiks, tās ir finanses, un trešo es aizmiršu, un tā ir veselīga, protams. Par veselības sadaļu es jums jau visu izstāstīju. Es esmu vesela, man viss ir kārtībā, es atradu savu veselību. Bet laiks un finanses tās ir divas nozīmīgas lietas, un man vienmēr bija tāda škrobe, tad, kad ārā bija saulains laiks, un man bija jābrauc uz darbu. Un kā man negribējās tās stundas atsēdēt birojā, tad, kad ārā spīd saule, ka tu varētu tur skriet pa pļavu, vai jūrā smiltīs pavadīt laiku, jā, vai nu darīt jebko, kas tev patīk, tev ir jāsēž tajā birojā, pat tad, ja tev nav ko darīt, tev ir jāatsēž no 9 vismaz līdz 5. Un es domāju, katrs zin šo sajūtu, kam tas viņa darbs nav mīlams, ka to ar akmeni kaklā tur sēdi un skaiti minūtes, no kāds vienreiz tur varētu doties prom, ja? Un tagad man ir šī laika brīvība, es daru tad, kad es vēlos, man nav priekšnieku. Man nav priekšnieku, man ir tikai kolēģi un partneri, un tas ir burvīgi, jo jūs varat veidot, tik viens no jums var veidot savu komandu tieši tādu, kā jūs vēlaties. Ja jūs sevī saskatāt šo potenciālu, šo vēlmi, arī varbūt ne tikai pašam lietot produktus un uzlabot savu veselību, savas ģimenes veselību, ja, savu tuvinieku, draugu, radu veselību, bet arī varbūt iet tālāk, tad vēl citiem cilvēkiem palīdzēt, ja, tad viss iespējas ir to darīt. Jā, man arī pazūt doma. Bet tas nekas. Jā, tātad ir šī laika brīvība. Par cik es esmu jaunā māmiņa, man ir gadu vecs bērniņš, tad es varu strādāt, tad, kad man ir brīvs brīdis, tad, kad man nav brīva brīža, tad es, protams, pavadu laiku ar ģimeni, ar bērnu un tā tālāk. Ja? Un šī finanšu brīvība. Jo te jau izskanēja ja, tas, ka nu, mūsdienās jau jāsāk domāt par vairākiem ienākuma avotiem, ja, par vienu, otru, varbūt par trešo, lai mēs visi jūstos droši un stabili. Un es varu teikt, ka man arī ir klienti, man ir partneri, man ir cilvēki nu, jau vairākās valstīs ja, no dažādām vietām pasaulē. Un tas tiešām ir lieliski, jo par spīti jebkurai ekonomiskai, finanšu vai sociālai vai nu jau tagad vispasaules krīzē, ja, ko mēs saucam par COVID-19, tad veselība vienmēr ir aktuāla un vienmēr cilvēki meklēs tās alternatīvas no dabas vielām, no dabas produktiem, kā sevi sakārtot, kā arī pacelt savu imunitāti, ja, kā justies labi. Un par spīti tam, kas notiks varbūt Latvijā, citās valstīs notiks kaut kas cits. Un jums vienmēr būs, nu teiksim, tāds bizness pietiekami plašs, ja lai jūs justos droši un stabili, lai jums tie ienākumi būtu jebkurā gadījumā. Un nepienāks tāda diena, kad jums priekšnieks pateiks, zini, tava vieta mums ir jāatbrīvo, mums vairs
tu neesi vajadzīgs, ja, kā darbinieks, kā tas diemžēl notika ar LNT ziņu dienestu, tur liela daļa cilvēku vienkārši atlaida no darba, ja, vienkārši viņus atlaida, viņi vairs nav vajadzīgi. Un es zinu, ka man neviens nevar atlaist, es esmu pats sev priekšnieks, es esmu pati sava laika un finanšu priekšniec. Ja. Tā kā es iesaku jums visiem atrast tādu nodarbošanos, kas jums patiesi sagādā prieku un gandarījumu, kas jums sniedz tādu nu, sajūtu, ka jūs esat savu dienu pavadījis vērtīgi un ka tā ir bijusi arī palīdzība citiem cilvēkiem, nevis, ka jūs vienkārši kaut ko darat darīšanas pēc. Tāds ir mans stāsts, man ir 48 sekundes. Ja ir kādi jautājumi, es varu ar prieku atbildēt. Bet ja jautājumu nav, tad es nodošu mikrofonu apkabinetē. Paldies tev par tavām zināšanām.